Apsveic ar debiju, Raivo. Apmierināts kopumā? Laikam jau izdarīja maksimumu. Divas dienas bija pilnīgi ārā no visa. Bija apslims ar temperatūru, vēl šorīt pamodās un bija ar temperatūru. Tā kā, es teiktu, treniņā lidoju tālāk, par ko es pats biju pārsteigts, bet nu, treniņš no sacensības. Bet vajadzēja ar pirmiem metieniem varbūt taisīt kaut ko priekš sevis jaudīgāku. Bet tas, kas te notiek, tas ir kaut kas vienreizējs. Bija vau, vai ne, sajūta? Jā, laikam jau pirmais bija tas, ka no Kalruma ejot Latvijas hīmniskenei par godu Dianai, un šodien vispār latviešu monstri ir. Un gaidot izsaukšanu Ukraiņu hīmniskenei, un tās emocijas vienkārši, kas tie ir, tas ir paceļ vienkārši divreiz vairāk, nekā tas gatavs izdarīt. Cik ļoti tas pārsteidz, jo nu, tu tādā atmosfērā neesi bijis, vai ne? Es pat nezinu, man bija grūtas kaut ko salīdzināt, jo nekur citur tiešām tā nav bijis. Cilvēkiem cilvēki atbalsta, un es pat ejot līdz šajienai, visi ceļās kājās aplaudē. Tas dod spēku darīt, man liekas, vairāk un iet uz priekšu nepadoties. Lau, nu, it kā tev 38 centimetri līdz personīgiem rekordam, bet, ja tu saki, ka bija slims, cik tālu tu tas vispār bija, ņemot vērā, ka bija saslims un nebija labākajā laikam kondīcija? Īstenībā es teiktu, ka diezgan tas rezultāts priekš tā stāvokļa, kā tas bija vispār labs, bet pēc sajūtām bija tā, ka varēja noteikti vēl labāk. Kāds bija tas trenerītes plāns, ja viņi mums treniņā rādīja, ja viss sarakstīts tur pa dienām, pa stundām apmēram, izdevās realizēt vai tā slimība patraucē? Plāns īstenībā izdevās, visu izgāja līdz galam, man tieši, kad sākās tās brīvās dienas izskrit ārā, bet es jūtos stiprs visas dienas, arī šodien pirms starta jūtos stiprs, tā kā man likās, ka nekas īsti nav bijis, bet nu, var jau norakstīt uz to, bet es teiktu, ka es pats vienkārši kļūdījos, jo bija arī tehniskas lietas, jo pēc otrā, trešā metiena bišķiņ jau tur jau viss sāka tādā putrā nedaudz iet, jo gribējās ar spēku vairāk nekā ar kājām, bet kā ir, tā ir. Psiholoģiskā bija mentāla, tu minēji to lielo stadionu, varēji tikt ar to galā un nākamos it kā labāk uzmest, kā bija ar to, jo it kā tev pirmais bija ļoti labs un pārējai bija tādā pašā līmenī. Jā, pēc pirmā likās, ka varētu iedot vēl iekšā, un pēc pirmā uzreiz pārgāju, jo, kad gāju stadionā, drusiņi bija uzvilks, tas gan, jā, bet pēc tam vienkārši izslēdzās ārā, un tādā sacensību režīmā vienkārši tu jau apkārt vairs tā īsti nedzirds tādā savā burbulī. Bet nu, šis iedos tādu pamatīgu grūdienu tuvākajiem 4 gadiem? O jā, noteikti. Nebija plānojis šeit būt, bet noteikti nesūdzos un esmu priecīgs par 8. vietu. Noteikti neesmu priecīgs par to, kā es viņu ieguvu, gribējās ar labāku rezultātu, bet 8. ir 8. olimpiādā, tā kā ļoti labi. Es paskaidroju varbūt skatītājiem to rezultātu atšķirību. Nu, tu nostartēji savā līmenī, pēdējā brīdī uzzināji, ka tu te būsi, bet cik tālu ir tas tops? Provizoriski 4 gadi vai vairāk? Kā tu pats to redzi? Es domāju, ka kaut kāds pirmos rezultāts jau nākamgad varēsim redzēt. Tā kā krāsim pieredzi un strādāsim. Un tuvākajā laikā noteikti būs rezultāti. Iedvesmo tie super rezultāti, kas jau tur krietni pār 60. Lielam baigi nepārsteidz, apmēram jau zināju, ko no viņiem gaidīt, līdz pēdējiem neskatījos starta listas, kas mums ir, jo ciematiņā jau viņus visus redzēju. Un, nu, rezultāti ir, protams, auguši, bet tas nav nekas neaizsniedzams. Tas ir, viņi to dara vairāk nekā 6-7 gadus un kāds vēl vairāk. Man tas ir daudz īsāks laiks bijis, tā kā kaut kad es viņam tuvošos. Tev 2 gadi apmēram? Sāksim ar 2, jā. Rīt no rīta lodes grūšanā. Man jau kolēģi prasīja, startēs, nestartēs. Es saku, nu, it kā jau pieteicies ir, tad jau jāstartē, vai ne? Jā, protams, rītā startēšu, iztērēšu visu benzīnu, kas palicis. Tagad centīšos atpūsties, pagulēt nedaudz un
arī tā jāmauc uz maksimumu vienkārši, kas ir. Tā arī jauna pieredze, vai ne? Nu, protams, es lodi jau esmu grūdzis tādās lielākās sacensībās. Tur apmēram es arī zinu, kas rezultātē noteikti, tā kā, noteikti cīnīšos pats ar sevi, pret sevi. Un ceru, ka rezultāts arī neizpaliks. No tādā ziņā, ka tik vēl beidz sacensības un no rīta nākamās, tas noteikti ir pirmo reizi. Ir bijis caur dienu, vienu dienu starpā un tad nākamajā, bet kā ir, tā ir. Jo parasti lodi ar disku iet paralēli, bet tā kā diska šeit nav, tad nu, man arī šeit šķērpnišanā nepārklājās neviens cilvēks. Tā kā es vienīgais būšu gan lodas grūdais, gan šķērpnitais. Tā kā nākotnē būs noteikti viens sporta veids. Tā kā, tas nav iespējams apvienot abus un būt abos topā, tā kā tas baigi daudz enerģiju prasa. Vairāk šķēps? Grūti teikt, bet pagaidām noteikti, jā. Lai izdodas rīt un turpinājumā vispār nākamajos gados. Super, paldies. Paldies tam, paldies.